Jā, un šorīt jau ziņās vēstījām, ka Turcijā prezidenta vēlēšanas notikušas vakar, un neviens no kandidātiem nav saņēmis absolūto balsu vairākumu. Gaidām arī otrā balsojuma kārta, un šorīt esam sazvanījušies ar Inu Strazdiņu, kas arī atrodas Ankarā. Labrīt, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, izstāsta to jaunāko informāciju, ko iezīmē rezultāti un arī kā tos vērtēt, bet tas bija gaidāms. Jā, nu to, ka varētu abiem šiem kandidātiem būt līdzīgs rezultāts, un neviens nepārsniegt 50% līniju, vispār par to jau prognozēja iepriekš, ka tā varētu būt, sajūtot šo Turcijas sabiedrības noskaņojumu. Nu jā, šī starpība ir ļoti minimāla. Erdoganam šobrīd izskatās pēc tādiem, nu jā, provizoriskiem datiem 49% un viņa sāncensim Kiličdaroglu 45%. Nu, izskatās, ka būs ļoti, ļoti sīva cīņa šajās nākamajās divās nedēļās, pēc kurām tad būs arī otrā kārta, bet ir arī apstiprinājies tas, ka Erdoganam ir ļoti stabils vēlētājs, īpaši viņa pilsētās, kur jau iepriekš, jo, piemēram, ir saskaitīti balsu rezultāti zemestrīču sagrautajos reģionos, kas bija tieši Erdogana pilsētas, un kur iepriekš ļoti cilvēki balsoja par Erdoganu. Un tur tā atšķirība no iepriekšējiem rezultātiem ir minimāla, tas nozīmē, ka par spīti visām tām šausmām, ko cilvēki ir piedzīvojuši, un kritikai pret valdību, viņi tomēr Erdoganam, nu, teiksim, tā politiku atbalsta. Savukārt, Kilicdaroglu sekotājs ir tas, kurš vēlas pārmaiņas, īpaši jaunatne, inteliģents, cilvēki lielajās pilsētās. Nu, tad jāskatās, kāda būs šo vēlēšanu, priekšvēlēšanu nākamās kārtas cīņa starp šiem abiem kandidātiem, un vēl kas ļoti būtiski, kam savas balsis atdos trešais kandidāts, kurš arī startē vēlēšanās, bet saņems 5% Sinons Ogans, un viņš būs tas, kurš izšķirsies starp vienu un otru un aicinās savus vēlētājus sakot vienam vai otram kandidātam, tā kā būs interesants nākamās nedēļas. Jā, noteikti to rezultātu tā īsti prognozēt šobrīd neviens nevar, tās varbūtības ir dažādas, bet saka lūdzu, vai ir kaut kāda pozīcija, nezinu, Latvijas pozīcija, Eiropas pozīcija, kurš no šiem prezidenta kandidātiem būtu vēlamāks un potenciāli draudzīgāks mūsu valstī? Nu, Eiropa, protams, diplomātiski klusē, jo tas ir standarts, kad notiek kādā valstī vēlēšanas, tad neviens neizsakās, kamēr nav rezultāts. Ir tā, ka Turcija ir Eiropas Savienības kandidāta valsts. Pēdējos gados tur attiecības ir sašķobījušās ar pārmetumiem par dažādiem cilvēktiesību pārkāpumiem un nedemokrātiskajiem procesiem. Un arī no Turcijas valdības puses tādas attiecību līmenis ir krities, teiksim, tā atslābums ir iestājies. Vairs nav tāda cenšanās un dedzība šajā virzienā, bet Turcija ir arī ļoti spēcīgi spēlētais NATO. Tā ir NATO dalībās, arī Turki ir sargājuši mūsu debesis pāri Baltijā, lidojot ar lidmašīnām un sargājot. Tā kā, nu, Turcija patiesībā ir tāds stabils draugs un spēlētājs Eiropas Savienībai, nu, bet tā politiskā līnija, ko abi šīs puses sola, nu, Kilicdaroglu, tā izskatās tāda vēl lielāka tuvināšanās. Ja Erdoganam tur bija strīdi pēdējos laikos ar rietumiem, tad Kilicdaroglu ir pilnīgi atvērts. Nu, varētu domāt tā, ka klusībā, nu, Eiropa varētu cerēt, ka tomēr uzvarēt otrs kandidāts, bet tas arī nav tik viennozīmīgi, jo šis skatījums ir daudzslaņāns. To tādos vienkāršos vārdos īsti ietiet nevar, bet katrā ziņā Eiropa būs priecīga par līderi, kas veidos tuvāks, ciešāks un demokrātiskāks attiecības ar rietumiem, protams.